Tas viens ir, ka mēs ar audumiem mākam sarunāties, bet mums arī ar cilvēkiem ir jāmāk sarunāties. Vienalga, vai tu to dari ar sajūtām, vai vārdiem, vai ar krāsām, vai ar pieskārienu, bet tu to dari. Saģērbt cilvēkus un iedot viņam viņa otro ādu un tā, kā viņš jūtas labi, komfortabli un citreiz arī ir tā, kad iedod spēku un spēju iznest un darīt ļoti grūtas, sarežģītas lietas. To es sajūtu kā savu misiju. Jā, nu un skaistums. Skaistums, cik vien tas ir iespējams. Parīze ir modes galvaspilsēta, pasaules modes galvaspilsēta, jo tur ir gan visaugstākās modes nami, gan arī tirdziņš un blusu tirgus saucamais vintage. Tas ir turpat blakus, tas viss ir tā kā pāris kvartālos pieejams, bet kas ir visiem vienots reāli, ir melnā krāsa. Melna krāsa ir ļoti daudznozīmīga un viņai ir ļoti, nu, tā kā lai saka, liela vara modes pasaulē, nu tā tas ir. Jo viņam gan palīdz mums kļūt tievākiem, neobligāti noskrienot kilometru pa parku, gan arī iedod kaut kādu to aizsardzības slāni, ko mēs iedomājamies, ka tas mūs tā kā padara neredzamus un tai pašā laikā arī trauslus. Man vajadzēja atrast katras violetas trumpi, jo tikai tad tu vari arī tā kā tikt uz priekšu un tīri vizuāli, tīri fiziski. Katrai sievietei ir kāda viņas skaistā, stiprā puse, un ko tu rādi un kur tev ir uzsvars. Un mums ir violeta, divi kardināli atšķirīgi viņas tēli, kā viņa ir, ko viņa rāda uz ārpusi un ko viņa iziet sabiedrībā, un kas ir viņas mājas, viņas iekšiene, viņas trauslums, jā, kas tā kā absolūti kontrastējošas lietas. Izrādās, ka nav atšķirības starp to, kā es strādāju individuāli kioskā ar cilvēkiem un kā es strādāju ar aktieri izrādē. Jā, tikai man jāņem vērā ir attālums un nu, vai to tiešām redzēs arī cilvēki tālākās rindās un spēs manu smalkumu novērtēt. Ka tā smalkā mežģīnīte, ko mēs tomēr uzlikām Anīnai, kad viņa būs redzama arī tajā pēdējā rindā. Teātri var taisīt butaforijas, bet es netaisu butaforijas. Es esmu no tiem, kā lai saka, fainšmekeriem, kurš arī grib tai aktierim uz skatuves lielās iedot to korsetē iekšā to zīda oderīti, lai viņam pie miesas ir patīkami, ja? Ko nekad neviens skatītājs neredzēs. Lai cik skumjš stāsts, bet ļoti skaists stāsts. Violeta atsakās otra cilvēka dēļ no mīlestības, no vienīgā, kas viņai vairs ir palicis. Tas ir liels cilvēks.